Daļa no Koknesas ērgļu ceļa Ogres upes pusē noslīdējusi ne tikai ilgstošo Lietavu, bet arī blakus esošā avota dēļ. Tas viss kopumā radīs situāciju, ka ceļa grunts pārmitrinājusies un vairs nav turējusi ikdienas slodzi. Ir uzkrājies zemē daudz ūdens, un te pēc pirmā noslīdeņa ļoti skaidri var redzēt, ka apmēram 6-7 metru dziļumā bija aktīvi izplūda ūdens. Šobrīd tas ir pārklājies ar nogrumu viežiem, to mēs neredzam, bet nu, cerības, ka anticiklonam noturoties kaut kādu laiku, šie te pazemes ūdeņu spiediens atslāps un situācija varēs stabilizēt. Notikuma vietā Latvijas autoceļu uzturētāji šobrīd veic ārkārtas operatīvos darbus, paplašinot ceļa klātni meža pusē un uzstādot barjeras gan nogrūmu, lai maksimāli ātrāk un drošāk atjaunotu satiksmi vismaz pa vienu ceļa joslu. Šobrīd slēgto posmu iespējams apbraukt caur sidrabiņiem un sausnēju, taču tas būtiski ietekmē vietējo iedzīvotāju ikdienu. Nu, protams, autobusi neiet. Te gāja divreiz dienā aizkraukles autobuss, un vēl vietējais, kas no rītiem un pēcpusdienā skolēnu svadā. Tagad nekā. Jums ir iespēja kaut kur braukt riņķī apkārt un tā. Jā. Cik tas sarežģība? Jā, 3 kilometri līdz nākamam, līdz Liepkalnas skolai turiet apceļš. Jā, uži. Nu, un tad, nu, kā lai līdz tiem 3 kilometriem aiziet pensionārs? Protams, ir var apbraukt apkārt, bet tas paņem aptuveni pusstundu, lai tiktu uz ērgļu centri. Nu, pusstunda tas tiek 5 minūtes vai pusstundas, nu, tā ir starpība. Lai veiktu būvniecības darbus un atjaunotu satiksmi pabām joslām, Latvijas valsts ceļu uzsākuši ģeodēzisko izpēti, kam sekos projektēšana un būvniecības iepirkums. Projekts? Tas varētu būt gada laikā, tas, jo šī vieta tas ir samērā sarežģīta. Un posmā tiek iekļauts kilometrus, varbūt mazliet vairāk, jo te trīs vietās Ogres upe pienāk pilnīgi līdz ceļa. Ja mēs no savas puses šobrīd pētīsim situāciju, izstrādāsim tehnisko projektu un tikai tad to realizēsim, kad sapratīsim, kāds labākais risinājums, lai ilgtermiņā šāda situācija vairāk neatkārtotos. Finansējums problēmas tur nebūs? Nē, nu finansējums, nu ir lietas, kas ir jāatjauno, jā, ja ceļam satiksim, tā tad bija slēgta, mēs viņu palaižam šobrīd pagaidu satiksim, bet ilgtermiņā, nu, es domāju, ka šis finansējums šādām vietām, nu, viennozīmīgi ir jāatrod. Nopietnāk remontdarbi šajā ceļa posmā plānoti vien nākamgad, tad arī satiksmei atvērs abas braukšanas joslas. Kā piebilst autoceļu uzturētāji, ņemot vērā pēdējo gadu laikapstākļus un to ietekmi uz ceļiem, šobrīd pamainījusies arī viņu darba specifika. Mēs vairāk pievērsīsim uzmanību tieši šo komunikāciju sakārtošanai, tur, kur tajās vietās, kur tas varētu tādu mērķi, protams, veicot šo sakārtošanu darbs, mēs šis pozitīvais efekts parādās uzreiz nosacīti, ja, gadījumā, kad šī lietas pastiprināt atkal atkārtojās, tad, protams, tā situācija būtiski labāk ir nekā tā ir šobrīd, un arī šādu darbiņu, protams, dos arī kā ikdienas uzturēšanu darbiņu atstās arī pozitīvi ietekmi ilgtermiņā. Jāpiebilst, ka laikapstākļu dēļ situācija ar grants autoceļiem ir sarežģīta visā valstī, taču, kā uzsver ministrs Uldis Augulis, ziema bez sniega devusi līdzekļu ietaupījumu, līdz ar to remontdarbiem finansējums ir pieejams. Līdz tek uz tam grants ceļu sakārtošanai nākamajos 3 gados paredzēts papildu finansējums no valsts. Salīdzinoši pagājušo gadu, kad tas bija tikai 9 miljonu uz visiem vietējiem ceļiem, tad šobrīd tas ir pārpa 30 miljoniem, ar ko būs iespējams šogad sakārtot vismaz 300 kilometrus kopumā visā Latvijā. Un tā pakāpeniski, ejot uz priekšu pa gadiem, mēs arī lielu daļu šos grunts ceļus varēsim salāpīt. Šodienas vizītes ietvaros ministrs un atbildīgās amatpersonas apsekoja arī reģionālās nozīmes autoceļu Ērgļi Jaunpiebalgas Saliņkroks un vietējās nozīmes autoceļu Lautra Jumurda, Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.